Re, viss ēters ir te! Ļoti cīnījamo Munietes kundze, dāmas un kungi, es, Viļuma Juris, uzajiemot Saeimas deputāta Tomata pienākumus. Latvijas tautas prīškā zvierēju, bet uzticīgs Latvijai, stiprinot latviešu valodu, kai vienīgu valsts valodu. Aizstāvēt Latviju, kai neatkarīgu un demokrātisku valsti. Savus pienākumus pildīt gudprotīgi un pēc labākās apziņas. Es apsaimu ievērot Latvijas satversmi ielikumus. Viļuma kungs, jums svinīgais sūlījums ir jādod vēlreiz. Ar lielāko prieku. Es, Viļuma Juris, uzaimot Saeimas deputāta Omanta pienākumus Latvijas tautas prīškā zvierēju, būt uzticīgs Latvijai, stiprinot to suverenitāti un latviešu valodu, kai vienīgu valsts valodu. Aizstāvēt Latviju, kai neatkarīgu un demokrātisku valsti. Savus pienākumus pildīt gudprotīgi un pēc labākās apziņas. Es apsaimu ievērot Latvijas satversmi ielikumus. Paldies, aicinu parakstīt zvērestu.